Šā mēneša laikā Krievija arvien biežāk piekāpusies Ukrainai militārās iniciatīvas ziņā. Ar šādu vērtējumu nācis klajā Lielbritānijas militārais izlūkdienests. Smagākās kaujas joprojām turpinās frontē Donetskas apgabalā, kur pat labi atrodas mūsu kolēģi Gints Amoliņš un Garis Kovaļevskis. Viņi mums pat labi arī pievienojušies tiešraidē. Gints sveicināts. Donetskas apgabalā zinām atrodas Bahmuta, Avdīvka, tās ir pilsētas, ap kurām turpinās smagas kaujas, kas pat labam ir zināms par pašreizējo situāciju. Labvakar, Jāni, labvakar, skatītāji. Jā, tiešām Bahmuta, kaut Krievija paziņojas par tās ieņemšanu, būtībā ir okupējusi un sagrāvusi pilsētu. Ukrainas spēki turpina cīņas Bahmutas flangos pēdējā laikā. Kā jau ziņots, ir izdevies gūt zināmas panākumus, pamazām atgūt teritoriju flangos. No šeienas no Kramatorskas fronte atrodas aptuveni 20-30 km attālumā. Tajā virzienā un šeit arī diezgan regulāri ir dzirdama artilērijas duna. Šeit arī esam tikušies Donbasā ar karavīriem, jau esam parunājuši par situāciju frontē un no viņu teiktā spriežams, ka viņi šobrīd vai nu joprojām turpina noturēt savas pozīcijas un brīžiem arī izdodas kādi izrāvieni, atgūftot kādas teritorijas. Un kā jau Jāni minēja, jā, Britu izlūk, piemēram, ziņo, ka viņu ieskatā kopš maija sākuma Krievija sāk zaudēt iniciatīvu frontē, proti, ka tā ir vairāk šobrīd Krievijai nākas reaģēt tieši uz Ukrainas darbībām, uz Ukrainas uzbrukumiem, cenšoties atbrīvot teritoriju. Protams, var pieņemt, ka Krievijas mērķis joprojām ir ieņemt visu šeit Donetskas apgabalu un Luhanskas apgabalu, okupēt visu Donbasu, taču šobrīd tas neizdodas. Un, protams, šajos apstākļos turpinās runas par pretuzbrukumu, Ukraiņu pretuzbrukumu. Pēdējā laikā Ukrainas augstā komandpersonu izteikumi ir signalizējuši, ka tas varētu jau drīzumā sākties, taču arī gan šeit karavīri un augstākās amatpersonas, ar ko esam tikušies šeit Donetskas apgabalā, neko daudz par to nevar pateikt. Norāda, ka viņi par to nav informēti un vienkārši pilda savus uzdevumus un gaida tālākās norādes no Ukrainas bruņoto spēku vadības. Tajā pašā laikā Krievijas triecienu uzbrukumi turpinās visā frontes līnijā. Piemēram, šodien tika ziņots par Krievijas triecieniem Hersonas apgabalā, kuros ievainojums galvā esot guvis 3-gadīgs bērns, kurš esot hospitalizēts. Jāni? Jā, Ginti, tas, ko mēs arī vēl redzam, ka vienlaiks turpinās arī dronu uzbrukumi, turklāt arī Krievijas teritorijā. Jā, dronu uzbrukumi, kaujas darbības ar droniem ir bijušas ļoti intensīvas, īpaši pēdējās nedēļās. Šodien tika ziņots, ka Krievijā Krasnodaras apgabalā esot pēc dronu trieciena aizdegusies naftas pārstrādes rūpnīca. Pēdējā laikā ar diezgan lielu regularitāti bijušas ziņas par šādiem incidentiem Krievijā. Un, protams, šomēnes visu maiju ir ļoti intensīvi bijuši Krievijas dronu un arī raķešu triecieni pa Ukrainas galvaspilsētu Kīvu. Vismaz 20 nozīmē, vismaz ik pa pāris dienām ir bijuši šā triecieni, bijuši periodi, kad vairākas dienas pēc kārtas lielākā daļa šo dronu un raķeši ir tikušas notriegts pretgaisa aizsardzības sistēma. Kijevā ir strādājusi efektīvi un šie Krievijai nav izdevies sasniegt savus mērķus, kaut ir bijuši arī Kijevā cietuši upuri un arī bojā gājušie. Līdz ar to jāvar teikt, ka īpašajās pēdējās nedēļās iestājoties vasarai šī dronu kaujas darbība ir bijusi intensīvāka un jau vakar tika šokēta arī Maskavas iedzīvotāji, kad dronu triecieni notika arī Krievijas galvaspilsētā, cieta 3 dzīvojamās mājas. Jāni? Gini, gaidīsim turpmākās ziņas. Paldies tev tiešraidē no Kramatorskas Ukrainā, tas ir Donetskas apgabalā, ziņoja Gini Samoliņš, viņš tur strādā kopā ar operātoru Aigaru Kovaļevski.